ir džema mūsu mākslā? Nu, džema vispirms ir mīts, jau dzīve esot, viņa ir kļuvusi par mītu tieši dēļ savas sabiedriskās darbības, tieši dēļ savas organizātora talanta, tieši dēļ savas harizmas. Un tieši tāpēc tas, ko viņi dara mākslā, dažkārt paliek ēnā. Mēs nemaz neinteresējamies īpaši, ko viņa stāsta savā mākslā. Mēs pieņemam, nu, ka viņa tāpat ir liels cilvēks, nu, un tā tad arī laba māksla. Un tāpēc šī izstāde tieši ir veltīta tam, lai parādītu tieši to, ko viņa dara mākslā. Nu, un, teiksim, nevis lielā džēma, un tad, nu, tā kā a priori, bet tieši kāpēc viņa ir liela. Šis darbs ir 1958. gada darbs. Nu, tas ir pēc 55. 56. gada gleznotā disertācijas darba. Un tātad tas ir tas disertācijas darbs, kurš diezgan stingrā akadēmiskā vadībā Pēterpilī, toreizējā Ļeņingradā, tika gleznots pēc rūpīgām studijām. Un, nu, es pat uzskatu, ka viņš ir pārāk panorāmisks. Tā sakot, es esmu gribējusi kā uz skatuves parādīt visu gan muziķus, gan sēdošos, gan klausītājs, gan veco paudz, gan jauno paudz. Un, nu, man tagad šī pieeja liekas smieklīga. Gan ainavu esmu gribējis, gan zemi, gan te vainadziņš uzkārts uz tā krēsla, jā, nu īpatnēji, bet faktiski kā kontrasts tam darbam, drusku vēlāk es esmu šo gleznojis jaunība ar to abrenes tēmu vidusdaļā, tas ir triptiks. Nu, faktiski to ar vajadzēja var būt kā triptihi, tā viņš būtu pieņemamāks. Bet, nu jā, šeit es esmu faktiski rīkojusies ar priekš tiem laikiem, ar ļoti tīrām krāsām. No svara bija arī ēnas. Ar tīrām krāsām es nesajaucu toni, bet es liku tur tādus kobalt zilo un oranžo kadmiju, ko patiesībā nedrīkst, tas ir anti, tas nav pareizi, tā nedrīkst rīkoties, jo viņš satumst, bet nu, nav var neko satumst, teiksim, šeit zem tiem bruņķiem šajā daļā. Tā kā mani šodien tas darbs apmierina. Bija gleznots priekš bijušās Romas viesnīcas, kuru nodēvēja par Rīgas viesnīcu. Un tas Rīgas pilsētas mērs, kāds to laik bija, Biedrs Baumanis, tas teica, kas tas ir? Vai tas ir pleķis?
Nu, tad tur kurioz sarunas radās, kuras, tā sakot, mūsu pašu mākslas vēsturē ir jau tā palikuši, ko mans vīrs Ojāts Ābols atbildēja. Un kā nācās pēc tam pārstrādāt, bišķi tā kā nobeidzot to darbu. Nu, tad viņš kādu laiku karājās tur, tomēr viņu pieņēma, nu tā. Darbi radās apmēram 62. Gadā, varbūt jau agrāk, 61. Gadā. Tādēļ, ka tai laikā es gaidīju savu meitu Martu. Un vienkārši nu, nevarēju intensīvi gleznot. Un man par varītēm gribējās veikt kaut ko, gribējās rezultātu dot. Un tā ideja bija, un tas mans atradums, bija radīt lietu, radīt priekšmetu, kurš varētu telpā darboties. Un bija no... Mēs bijām cēluši māju, tikko bijām uzcēluši, un visādi stalažu dēļi bija no vecām celtniecības lietām, un tos piezāģēja un vienkārši radās tādi dēļi. Šis bija no Mālpils, kur mums bija īpašuma atlieks. Nu, tā sakot, varbūt tādā Bizantijas ikonu un arī Krievu ikonu ietekmē, bet samērā viegliem gaisīgiem līdzekļiem, un tā kā es biju ilustrācijās daudz ar akvarēlu strādājusi, tad tā akvarēļu glezniecība bija tāda nu, viegla, caurspīdīga tāda. Tautas tie motīvi bija tai laikā tā citi negleznoja tādu, bet mani šī tēma interesē jau, jo tēvs strādāja visu mūžu teātrī, vairākos Rīgas teātros, galvenokārt Dailes teātrī, un no mazām dienām es biju to pašu apmēram tā kā darījusi, ko tēvam vajadzēja priekš teātra darīt. Ņēma brīvi un diezgan pārspīlējot, jo man likās, ka tas Latviju zeltenes, pret kuru man bija iebildumi, kurš bija radies neatkarīgās Latvijas laikā, tāds mazliet tā kā izskaistināts vai kā, nu mana nostāja bija kā jau jaunai paudzei pret tādu, un man bija iekšēja vajadzība vienkārši stiprāk, izteiktāk, izteiksmīgāk, tāpēc, nu, ir tā kā, nu, viss ar tādiem ekspresīviem uzsvariem. Nu, tāda bija man iekšēja pārliecība. 60. Gadu džēmu man tā šķiet mēs pazīstam vislabāk, tāpēc, ka 69. Gada personāla izstāde ir zīmīga džēmai un savā ziņā arī skandaloza, kurā ir rādīti gan darbi uz koka, par ko viņš šodien skaisti stāstīja, gan slavenās tautu meitas, gan Ojāra Ābola portrets. Un visi šīs lielie figurālie, ļoti ekspresīvie darbi, par kuriem ir saņemtas gan uzslavas no māksliniekiem, kolēģiem, bet arī daudz kritikas no publikas un arī no tā teikt, tālaika oficiālās kritikas, jo
darbos tika pārmesta nu, tāda tiem laikiem nevajadzīga, nevajadzīgs dramatisms, depresija, kā bezcerība. Bet skaidrs ir tas, ka Džema 60. Gadu nogalē reaģēja uz 68. Gadu ja, uz neizdevušajām, uz Austrum Eiropas tā teikt, bezcerīgajām cīņām pret sociālismu. Tolaik no mums pieprasīja darba tematiku. Darbs, strādnieki, kolhoznieki, militārā tēma, sporta tēma. Izstādes tika orientētas uz notikumiem, kuri tai laikā katru gadu bija attiecīgi notikumi, katru gadu bija PSRS kāds jubilejas datums, un uz to bija pieprasījums radīt tematiskas glaznes. Nu, šī ir lauka tēma, darba tēma, un patiesībā iekšēji man ļoti tuva, jo es tomēr lauku vidē esmu augusi, un tas viss man nebija svešs, un arī tie lauku meiteņi, es varētu teikt, iejutos viņos un ļoti brīvi viņus kārtoju, gribot tā mazliet arī gaišāku to gleznu veidot. Un pats galvenais bija tie krustotie grābekļi. Tas man šķita interesanti. Tā bija tā patīkamā darbošanās pie formas elementiem, kuri krustojās un kuri man šķita jau kā tāds zināms atradums. Jāteic, tā bija sava veida paslēpšanās un paslēpšanās no kaut kā. Tātad tu atradi to, atradi tai tēmai to, kas būs tavs tas simboliskais atradums, un priecīgi likās, ka jau tu esi tikus galā ar kaut ko, un sirdsapziņa pret glezniecību bija absolūti ir. Piemēram, tas no armijas uz rūpnīcu, nu, tas bija pirmais tāds pasūtījuma darbs. Nu, varbūt tur mani daudz maz, ja šodien to skatās un ja grib kāds izsecināt, nu kā tad tas cilvēks, tā mākslinieca, varēja ķerties pie šitik stulbas tēmas. Vienkārši, kas savukārt man deva to gleznieciskā apmierinājumu, tie dažādie sarkanie toņi, nu, kuri samērā nevarīgi ir, kā es to šodien domāju, bet tomēr, tā sakot, sarkanā izkāpinājums sevišķi aptītlīgi izskatījās ar mīnītu tas spainīts, Un tas rozīgais vagons, kurš bija nogruntēts, un, teiksim, strādniekam tur sarkans krekls, tam atkal drusku savādās, un tā. Un tas savukārt to
es tai sirdsapziņai nu atkal devu mieru, ka tu esi tā kā, protams, tas ir zināms kompromiss, pilnīgi laikmetā, tā sakot, dots uzdevums, bet mākslinieks meklēja. Strēlnieki ir tāda skumila lieta. Viņš tā kā patiesībā ar vienu mūzikas instrumentu, vai tā ir stabulīte, vai vēl izsmalcinātāk tā būtu flauta, bet tā ir tā muzikālā skumjā doma, tā, nu, tāpat tā dziesma par dzimteni. Un es mēģināju viņus pēc iespējas ekspresīvi veidot, un ne tai armijas krāsā, bet tādā debesu tonī, jo patiesībā viņi ir tā latviešu tautas daļa, kas pacēlās kaut kādos augstumos un patiesībā arī mūs pacēla augstumos gan vieni sarkani, vieni strēlnieki, gan otri. Iekšējas dusmas, izmantots ir sievietes ķermenis, tās formas, sievietes ķermeņa formas, bet vienkārši rīcība pret zemi, tautu, kaut kāda dziļa sāpe par to, nu tur nākamā glezna, kura ir arī tāpat gadā gleznota patiesībā ar politiskiem notikumiem, ar lielu saviļņojumu par to, kas notiek Čehoslovākijā, par Čehoslovākijas revolūciju, par tādu cerību vilni, kas arī mūs pārņēma. Tā ir izvarota tautmeitne, vainadziņš ir nomests, varētu teikt, brutāla glezniecība. Cilvēks nebija pieradis pie tāda piedāvājuma glezniecībā. Vienkārši glezniecībā skatītājs meklēja dabu. Vai tad dabā tā ir? Viņš meklēja ilūziju. Nu, tāds laiks bija, un mākslinieki tai laikā atsevišķi nāca tomēr ar citu piedāvājumu, citu redzējumu, ar gribēja likt domāt skatītājam pilnīgi citādi un līdz ar to ieraudzīt lietas arī kas darījās mūsu zemē, arī likt ieraudzīt citādi. Par šito saņēma nosodījumu, par šo glezniecības piedāvājumu, kas nāca ļoti organiski. Un te sevišķi labi var redzēt, blakus atrodas darbs, kurš ir par mieru un jauncelsmi, no kura es nu, patiesībā kaunos. Gribētu saturu ielikt par mieru un jauncelsmi, bet
absolūti caur ritmošanas tādu principu, paceltās rokas, kā viņas krustojās, kā viņas veido tādu it kā rakstu un kopā ar to tā drusku kubistiskais tas fonds darbojās un, nu, tā es atradu tomēr zināmu tādu risinājumu, man bija vieglāk tikt ar šo sižetu galā. Es kombinēju oficiālus pasūtījumus ar neoficiāliem darbiem, kas glabājās Džemas darbnīcā. Un man bija ļoti svarīgi rādīt, ka, teiksim, 65. Gadā, kad ir gleznots šis darbs ar šiem balsojošajiem deputātiem par Jaunceļsmi, ja, kas ir, nu, tāds diezgan stindzinošs pasūtījuma darbs, bet tāpat laikā ar kubistiskām formas iezīmēm. Pretī ir karietīde, arī tā pati 65. Gada, absolūti neordināras formas figūra, ja, kur ir tikai nojausma par cilvēciska ķermeņa aprisēm, un turklāt gleznota šīfera. Un turklāt šajās Džemas vēsajās krāsās, ar kurām viņi eksperimentē ar šo zaļo. Vai vēl viens pāris, kas man likās ļoti interesants, atradās no šiem hrestomātiskajiem ideoloģiskajiem darbiem Ceļamaize, kas ir 67. Gadā radīts, atradās divi eksemplāri, viens muzejā, viens Mākslinieku savienībā. Mūsu iespējami neiespējamā brauciena apkārt Eiropai ar kuģi Pobeda. Mēs bijām 400 tādi padomi turisti no labām ģimenēm, drošākām izmeklēti un, nu, tur varētu veselu stāstu un leģendas par to stāstīt, kā mēs tikām te braucienā, bet tas pavēra Eiropas muzejus, īpaši jau nu Luvru un impresionistus un modernās mākslas muzeju. To darbu nepieņēma un dēļ kam kāds no tā saucamās žūrijas nosauca par pornogrāfisku. Un pornogrāfisks, acīm redzot tā maigā rokās sadošanās, tā jau tam laikam bija pilnīgi nepieņemama. Darbi, viņi ir glaznoti pilnīgi ar baltu polivinīlu acetātu temperu, pilnīgi balti, protams, darbs ir uz zemes, un es ar tādu bleķīti plānu, kurš ir ļoti atsperīgs, un tas darbs guļ, un es šādā veidā visu to zīmēju, un, nu, tādā veidā viņi ir radušies.